Muzejs Rīgas Jugendstila centrs sadarbībā ar beļģu tekstilu mākslinieku un kolekcionāru Marku Van Hoenu Beļģijas karalistes vēstniecību aicina uz izstādi Vasara 1900 tekstilijas un mē. Latvija ir pirmā Eiropas valsts, kura izstāda unikālo Jugendstila laika tekstiliju kolekciju. Ekspozīciju Rīgas Jugendstila centrs atklāja tieši šodien, 7. jūnijā, un vairāk pastāstīs Ilze Strainga. Unikālā Marka Van Hoe kolekcija no Beļģijas Latvijā apskatāma pirmo reizi. Izstādē Vasara 1900 tekstīlijas un meti. Redzam zīmējumi ar dažādām ziedu un augu stilizācijām, kas atbilst Jugendstila modas prasībām un paredzēti tekstila izstrādājumu rūpnieciskai ražošanai. Tie ir žakāra daudumi, pārsvarā, kas ir paredzēti interjēram, mēbelēm, tātad arī galdauti un visas interjēra lietas, kas tajā laikā kā modas lietas ienāca jau interjērā. Beļģu tekstila dizaineru un mākslinieka Marka Van Hoe kolekcija radusies ilgu gadu neaplēdīgā darba rezultātā. Komplektējot vēsturiskus audumus, to skices un tekstila dizaina zīmējumus. Par izveidotās kolekcijas unikalitāti liecina viņam piešķirtā arī Van de Veldes balva. Mākslinieks ir arī Beļģijas Mākslas akadēmijas profesors. Mūsu kolekcijā piesaistošais ir unikāli materiāli no uzņēmuma Art & Craft. Tas bija laiks no 1880. Līdz 1900. Gadam. Daudz eksponātu vēst arī par vēlāko laiku, un izstādē to visu var aplūkot. Mēs atradām 50 tekstila dizaina darbus un skices. To radīšanā piedalījās mākslinieki, gleznotāji, arhitekti, veidojās jauni stili, Jugendstils, arī Art Deco stils. Sākumā darbi bija kā eksperiments. Mākslinieku radīto zīmējumu vajadzēja ieaust audumā. Katrs eksemplārs bija unikāls. Blakus zīmējumam ir arī noaustais gabaliņš. Tā kā šeit arī mēs redzam šīs magonas, kur ir šis zīmējums. Un šeit vēl ir tāda īpaša tehnika, kur būtībā tas zīmējums tiek veikts uz tādu tā kā milimetru papīra. Lai pēc tam to zīmējumu varētu kaut kādā veidā jau rūpnīcās izveidot uz šīm rūpnieciskajām stelēm un tad ražot šos brīnumus. Muzejs Rīgas Jugendstila centrs no vērtīgās tekstila mākslas kolekcijas saņēmis arī dāvinājumus. Tas ir šis zīmējums tekstila rakstam, kas arī ir gadsimta mijā radīts un, man liekas, brīnišķīgi izteic to Jugendstila vijīgo līniju un augu studijas un viss ir savijies kopā. Un otrs mūsu dāvinājuma elements ir šis tekstila paraugs oriģināls, ražots arī kaut kur 19. Gadsimta beigās, un tas ir tā saucamais japānisms. Izstāde Vasara 1900 tekstīlijas un meti Muzejā Rīgas Jugendstila centrs varēs aplūkot līdz pat novembra sākumam. Ilze Strenga, Ivo Veis, Latvijas televīzija.